Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt valsts lielākajā daļā skaidras debesis un pat laban gaisa temperatūra no plus 13 līdz plus 16 grādiem. Kurzemes piekrastē rīts ir siltāks, tur līdz plus 16, plus 19. Diena gaidāma saulaina, bet dienas otrajā pusē valsts rietumos iespējams arī īslaicīgas lietas un iespējams arī pērko negaiss. Bet diena būs karsta, jo gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 27, plus 30, valsts vidienē līdz plus 32 grādiem. Nedaudz vēsāks. Vietām Kurzemes rietumu piekrastē, kur gaisa temperatūra plus 25, plus 27, un valdošais būs mērens dienvidu austrumu vējš. Un, kā liecina meteoroloģiskie dati, tad ļoti iespējams, ka šodien tiks labots arī nacionālā mēroga karstuma rekords, jo gaisa temperatūra vietām pārsniegs 30 grādu atzīmi. Iepriekšējais bija tālajā 1973. Gadā Mērsragā 29,7 grādu, bet šodien noteikti šis te tiks labots. Rīgā rīts ir saulains, diena gaidāma karsta un saulaina. Šobrīd gaisa temperatūra Rīgā plus 19 dienā līdz plus 30, plus 31 grādam. Vēl īsi ielūkosimies, kādi laikapstākļi gaidām turpmākajās dienās. Tad arī piekdien un sestdien saglabāsies karsts laiks. Dienas laikā gaisa temperatūra no plus 22 līdz plus 27, vietām līdz plus 30, plus 33. Šī brīža prognozes liecina, ka nokrišņi nav gaidāmi, tomēr sestdien un arī svētdien vietām ir iespējams.